Šodien redzam, ka līdzās mūsu ikdienai mainās arī noziedzība. Daži saka, ka iespējams atgriežas skarbie 90. Kādas tendences redz un kādu nākotni prognozo kriminologi un tiesību eksperti? Par to runāsim ar tiesību doktoru, profesoram pieredzējušo Latvijas un Eiropas kriminoloģijas speciālistu Andreju Vilku. Andrej, liels paldies, ka atradāt laiku un pieslēdzāties mūsu jaunā formāta sarunai. Ejam līdz tehnoloģijām, laikmetam. Lai uzskaitītu visu jūsu bagāto kriminologu, ilgstošo zinātnisku pētnieciskā darba, docētāju un vadītāju pieredzi bez ironijas un ar mūsu redzījumu laiku, protams, var nepietikt. Tāpēc uzreiz pāriešu pie sarunas pirmā jautājuma. Pēdējā gada laikā gan es, gan mūsu kolēģi kopīgi ir konstatējuši, ka noziedznieki, lai to nodarījumus būtu grūtāk atklāt, ir spiesti būt radoši un proti labi izmantot tehnoloģijas sniegtās iespējas. Jūs esat pazīstams arī kā stingras nozieguma prevencijas nozīmes paudējs, kur mēs esam dombiedri. Jautājums, kā jūsuprāt mainās gan vietējā, gan starptautiskā noziedzība? Kādas ir tendences? Tātad dabīga jautājums ir pietiekoši fundamentāls. Mums jārunā par to, ka kriminalitāte neapšaubām evolucionē. Mēs varam redzēt, un par to tālāk varbūt es ir runāšu, tāda divas specifiskas tendences. Pirmais, mums paliek tā saucamā primitīvā kriminalitāte noziedzība, un no otras puses mums veidojas arī inovatīvā kriminalitāte. Un šeit mums ir jārunā par to, ka pirmām kārtām mēs runājam startautiskā rakursā, ka noziedzībai principā aizvien vairāk un vairāk izteiktāk ir transnacionālais raksturs. Tātad paplašinās tā vide telpa, kur tiek izdarīti noziedzīgi nodarījumi. Līdz ar to var iegūt maksimāli daudz visdažādāko šo ienākumu, ja noziegumi tiek izdarīt citās teritorijas un otrādāk. Latvijā iebrauc dažādas kriminālie grupējumi no Igaunijas, no Lietuvas, no Krievijas, Ukrainas un tā tālāk. Tāda šī transnacionāla kriminalitāte mums ir raksturīga. Arī runā par zādzībām, laupīšanu un tā tālāk. Nākošais kriminalitāte tiek uztverta, vērtēta un atzīta, kā zināms, uzņēmēja darbības veids, kas nes kaut kāds zināms ienākums. Un jāsaka, teiksim, rēķinot to efektivitāti, kas saistīts ar kriminālām aktivitātēm. Nu, mēs esam rēķinājuši, teiksim, salīdzinot latento noziedzību, reģistrēto noziedzību, noziegumus, personas, kas ir atbildības un vēlāk, kad viņi sec noziedzības noziedzības šos zaudējumus, tā efektivitāte sniedz aptuveni 95-97%. Tātad tie ienākumi, jāsaka, atklāt, sakot, ir kolosāli. Un nākošā iezīme, kas ir raksturīga šeit, ir kriminalitātes digitalizācija. Ja mēs lielākoties pat reiz varam atzīt, ka reģistrētie noziedzīgi nodarījumi ir kā samazinās, Jā. Un šietam, ka mēs kļūstam dzīvojam prošākā vidē, tad reālā situācija nedaudz citādāka. Aizvien vairāk un vairāk pieaug kriminalitāte šajā virtuālajā, digitālajā vidē, tā teiksim, tā. Ir ļoti interesanti saldabīgi piemēri, teiksim, pieņemsim, ka personas, nu, ar pietiekoši augstu intelektuālo potenciālu atrodas ieslodzījuma vietās, viņi organizē uzņēmumus, viņi organizē izspiešanas, teiksim, izspiešot kaut kā zināms resursus no citiem cilvēkiem, veicot krāpnieciskās darbības un tā tālāk un tā tālāk. To visu tādā šajā gadījumā lokālā šajā vidē viņi organizē un arī veic. Ja tās ir atsevišķi iezīmes, par kurām mēs varam runāt. Jā. Tātad šobrīd mēs, saskaroties ar kaut kādu veidu apdraudējumu, piemēram, kibervidē, mēs pirmā brīdī nevaram zināt, vai tas atrodas mūsu blakus telpā vai citā valstī. Jā, mēs šaubām, teiksim, kiberkriminalitāte aizvien vairāk un vairāk attīstās. Tas ir, ka tas varbūt ar digitālās vīdes pieejamību. Veikti pētījumi, kas parāda korelāciju starp internetu pieslēgumiem, pieslēgumu kvalitāti un kiberkriminalitāti. Jo vairāk ir šo pieslēgumu, jo aizvien vairāk un vairāk aktivizējas šīta arī kiberkriminalitāte kā tāda. Mēs varam runāt ne tikai tādā veidā, bet nedaudz citādāk aspektā. Visams variant, teiksim, arī, ja mēs runājam par digitālām tehnoloģijām, ir radio vadāmie plosti,
tātad, kuri pa ūdensviltnēm pārvadā šajā gadījumā arī kravas, nu, visdažādākās droni, kuri tiek izmantot visdažādākā veidā, pārvietojot par robežai, nu, tātad, kravu, kas varbūt mērām 80, 100 un vairāk kilogramu atvērumā, ir izmantot šī droni arī cietuma teritorijās, nometot cigaretes, narkotika, telefons, naudu un tā tālāk un tā tālāk. Vilkungs, sagiet, kā jūsuprāt, šodien ir iespējams vairot noziegumu prevenciju, kas, nu, mēs abi saprotam un arī speciālisti zina, ka tas ir būtiski, bet tur ir zinām apgrūtinājumi, bet tomēr kā varētu vairot šo noziegumu prevenciju, nu, jeb to novēršanu un nepieļaušanu? Kas vēl būtu vairāk jādara tam, ko mēs jau daram? Runa ir arī par moderno tehnoloģiju izmantošanu tiesības sargājušās iestādēs. Tātad ir zinām tā viensam programma PREPOL, tātad policijas preventīvā darba programma, kur tiek fiksēti noziedzīgi nodarījumi, kas izdarīti zināmā laika periodā, konkrētā šajās teritorijās. Fiksējot šajā digitālajā kartē šos noziegumus, visdažādākā veida, vai tās ir krāpšanas, zādzības, laupīšanas, seksuāla rakstura noziegumi, miesu bojām nodarīšana un tā tālāk un tā tālāk, ir iespējams fiksēt kādos laika intervālus, kur notiek šie noziedzīgi nodarījumi. Šīs programmas dod iespējas dislocēt tiesības sargājušo iestāžu šo spēkus atbilstošā laika perioda, atbilstošā šajās vietās. Un jāsaka, ka šīs tehnoloģijas viņas ir ļoti interesantas. Mēs runāt, teiksim, par algoritmizētos noziegumu atklāšanas sistēmu. Būtība ir kāda, kad izbraucot uz notikumu vietu, fiksējot konkrētās pēdas, kas ir atstāsts noziegumu notikumu vietā, nu, teiksim, pieņemsim, vai tas ir nazis, vai šaujumierocis, vai pieņemsim narkotiskās vielas un tā tālāk, ir iespējams, balstoties uz izņemtiem pierādījumiem, izvirzīt versijas, sakarā ar ko un kāpēc izrīst slepkavība, miesas bojājumi, laupīšu un tā tālāk, kāda varētu būt šī persona vai persona grupa, kas izrīšu noziedzīgo nodarījumu. Un tālākais sasliek tikai balstoties izvirzītājiem versijām, atstrādāt datu bāzes attiecību uz tām personām, kuras varētu būt saistītas ar šo noziedzīgo nodarījumu izdarīšanu. Par prevenciju vēl ir ļoti interesanta sekojuša sistēma. Mēs runāt, teiksim, par tādu interesantu kriminoloģijas attīstības virzienu saistību ar prevenciju kā neirokriminoloģija. Ko tas nozīmē? Tātad, izmantojot dažādas speciālās iekārtas, elektromagnētiskos rezonatorus, ir iespējams fiksēt cilvēka smadzeņu ne tikai šo te uzbūvi, bet arī ievienas visdažādākās vērtību orientācijas, kas ir saistīts ar normatīvo uzturi, ar dažādām attieksmēm un tā tālāk un tā tālāk. Un Adrians Rajens, tātad ir šī te neirokriminoloģijas pamatlīdzējs, viņš saka sekojuši, ka izmantojot šo te neiro preventīvo ietekmu uz cilvēku, noziedzības vairāk nebūs pasaulē 2030. Gadā. Tas ir jaunas tehnoloģijas, jaunas pieejas. Nu, grūti pateikt, teiksim, tas realizēsies un nerealizēsies, bet visā tā gadījumā tas sasaucās ar agrāk minēto klīnisko kriminoloģiju, kad ir iespējams, teiksim, nu, vai ķirurģiskā vai farmaceutiskā ceļā ietekmēt noziedzniekus un tādējādi, nu, teiksim, preventīvi iedarbojoties uz viņiem. Ir ļoti interesanti, teiksim, tādas programmas kā HART, tas ir risku novērtēšanas programmas. Ko tas nozīmē? Tad balstoties uz personu izziņu un izpēti, ir iespējams noteikt, cik ir liels risks attiecībā uz konkrēto personu, ka viņi varētu atbilstošos apstākļos izdarīt noziedzīgos nodarījumus. Un dabīgi, teiksim, rauksa riksta pakāpe, tas sasaucās ar personas bīstamā stāvokļa teoriju, Žana Pinanteļa, ka vienam cilvēkam ir tās bīstamības robežas. Un, ja, teiksim, ir veidojis atbilstošu situāciju, tad viņš var izdarīt šos konkrētos noziedzīgos nodarījumus. Un mums ir jārunā tātad par to, ka šeit ar to sistēmu HART, ar sistēmu HART, teiksim, var prognozēt individu noziedzīgo uzvedību un līdz ar to arī viņu novēst. Andrej, paldies! Jūsu ieskite bija ļoti, ļoti vērtīga un, manuprāt, zīmīga. Un man ir tāds vēl būtu jautājums, kādus vēl apdraudējumus sabiedrībai šobrīd jūs saredzat kā profesionāls kriminologs ar labu pieredzi? Tad mums ir jārunā par sekojušu, ka pirmām kārtām ir ļoti interesanti skatīties uz iespējamo nākotnes kriminalitāti. Man tā šķiet tas atgādina dulā daudzas sindromu, kad tātad mēs cenšamies skatīties horizonta, kur mēs nezinām, kas tur, zinām, vērā atradīsies.
Un šeit mums jārunā ir par to, ka dabīga, ka kriminalitāte attīstīsies tajos pašos divos virzienos. Pirmais, mums ir jāatzīst tas, ka būs tā saucami situatīvie noziegumi, kas ir saistīti ar šajā gadījumā ar primitīvo kriminalitāti. Atbilstošās situācijas, tad personas realizē savu kriminālo aktivitāti no vienas puses, un otras puses mums jārunā par to, ka turpināsies mums attīstīties kiberapdraudējumi, personas identifikācijas zādības un tā tālāk un tā tālāk. Un nākošais mums jārunā par to, ka mums jārunā par tā saucamo globālo kriminalitāti. Un mums jāapzinās tas, ka globālo kriminālo grupējumu ietekme, vai nu mēs runājam par Itālijas, vai mēs runājam par Nigērijas, vai mēs runājam par Ķīnas, vai par Japānas, par Dienvidu Amerikas kriminālajiem grupēm, viņa ietekme noteikti varētu palielināties, un mums noteikti ar to būtu jārēķinās. Paldies par jūsu atbildi, un sarunas noslēgumā man ir tas klasiskais mūsu vai tradicionālais jautājums. Ko jūsuprāt, kā pieredzējuši profesionāļa viedoklī, mēs varam darīt šodien šeit, lai mūsu rītdiena būtu drošāka? Nu tā vienkāršo. Tātad pēc būtības ir iespējams divas pieejas. Pirmā pieeja, teiksim, censties mainīt šo te globālo vidi. Tātad pārveidot varbūt šo te varbūt ekonomisko, sociālo, politisko situāciju un tā tālāk un tā tālāk. Mēs ar to esam saskarušies, kad savu laiku, teiksim, centās sagraut veco pasauli, veidot jaunu politisko, sociālu, tiesisku iekārtu un tā tālāk un tā tālāk. Nu, tā pieeja, nezinu, cik viņi varētu būt racionāli, atbalstām un tā tālāk, bet otrs variants. Tātad mainām mēs paši sevi, savu uztveri, savu attieksmi, savas individuālās normas, savu rīcību, savas aktivitātes un tā tālāk, varbūt apzinot, kāda ir iespējami riski attiecībā uz mūsu funkcionālo vidi, attiecībā varbūt uz tiem apdraudējumiem, kas varētu būt saistīti, nu, teiksim, ar šiem pašiem kiberapdraudējumiem, ielaužoties, varbūt, mūsu informācijas nesējos, paņemot datus no šī informācijas nesējiem un tā tālāk un tā tālāk, rēķinoties ar to, ka mēs dzīvojam riska sabiedrībā. Un šie te riski ir pietiekoši augsti un pietiekoši lieli. Neapzināties to individuālā līmenī, es domāju, teiksim, ka nebūtu īpaši prātīgi. Nu, un dabīgi, ja teiksim, pats sevi nesargās, un Dievs arī nesargās tevi. Liels paldies par mūsu sarunu, un mēs gūstam, es ceru, visi pārliecību, ka drošība mūsdienās sākas ar attieksmes maiņu. Tas ir tas, ko es arī šodien sapratu no jums. Nobeigam es varētu tikai pateikt to, ka drošība ir nezaudoša vērtība. Un viņas vērtība, viņas nozīme pēc būtības pieaug. Nodrošināt drošību, tā ir māksla. Kā mēs pietiekoši riska apstākļos, riska vidē, spējam to pietiekoši efektīvi, nu, nodrošināt, lai mēs būtu aizsargāti. Lai būtu aizsargāti mūsu ģimenes locekļi, mūsu īpašums, cieņi, gods un tā tālāk. Pievienojos, Andrej. Paldies par sarunu. Paldies. Uztraukums, es teiktu, tas ir tā kā novilcis stiegu, tā kā tu šauja būtu, jo vairāk tu esi viņu atvilcis, jo milzīgāk enerģija ir, ko ielikt tajā visā. Nu, man ir jāgatavojas lielai runai, nu, piemēram, korporācijā. Nu, tas tāpatās kā nu, gatavoties ar sparingam no maira briedi, nu, tev nebija laika, nu, nāc vingā. Bet tāda varbūt mazā, īsā, vienkāršā formula, ar ko sākt ir pateikt, es darīšu savu labāko, lai man izdotos. Visi baidās, ik viens baidās, bet drosme ir tad nevis tajā brīdī, kad tev nav baļ, bet tad, kad tu esi gatavs stāties pretī šīm bailēm. Ar abām kājām nostājies stabili uz zemes, nemīņājies un nešūpojies. Ja tu visu laiku stresā staigā, tu jau pats sev vēl iedod ķermenim tādu, tu pats sev vēl vairāk uzvelc. Nomierinies un īstenībā tā elpošana viņa tev palīdz palikt uz vietas tajā brīdī. Vairāk nekā 100 epizodes. Diena pēc. We'll be right back.